Mums ir svarīga darbinieka drošība darbā, tāpēc mēs aicinām tevi rūpēties par sevi un ievērot darba drošības noteikumus ikdienā. Šie 10 vienkāršie soļi padarīs tavu ikdienu drošāku. Sākam! Pirms darba uzsākšanas tu tiksi nosūtīts uz obligāto veselības pārbaudi. Lai mēs būtu pārliecināti, ka ar tavu veselību viss ir kārtībā, un tu drīksti pildīt uzticētos darba pienākumus. Uzsākot darba attiecības, ar tevi tiek noslēgts darba līgums. Tevi iepazīstinās ar iekšējās kārtības noteikumiem un tiek veikta instruktāža. Ja tavs darbs to pieprasa, tev tiek izsniegti individuālie aizsardzības līdzekļi un darba apģērbs. Tu tiksi iepazīstināts ar darba vietu un atbildīgo darbinieku, pie kura vari vērsties pēc padomu vai palīdzības darba jautājumos. Vienmēr rūpējies par savu un kolēģu drošību un veselību. Lieto un ievēro norādes, kas paredzētas drošai darba veikšanai. Neveic patvaļīgas darbības, kas neattiecas uz tavu kompetenci, vai var apdraudēt tavu vai kolēģu drošību. Lieto visus paredzētos individuālās aizsardzības līdzekļus un veic to regulāru nomaiņu. Lieto kolektīvos aizsardzības līdzekļus, kas paredzētu tavam darbam un komfortam, piemēram, apgaismojumu un drošības ierīces. Nekāp uz nestabilām virsmām, paaugstinājumiem bez nožogojuma, kā arī uz neatbilstošiem priekšmetiem, uz kuriem kāpt ir bīstami. Lieto tikai drošu darba aprīkojumu. Neliec rokas, kājas vai citas ķermeņa daļas bīstamās vietās, rotējošās iekārtu daļās, šahtās, preses mehānismos vai citās bīstamās iekārtu daļās. Nekad neveic patvaļīgu barjeru, aizsargu vāku, aizsargu sietu un aizsargu mehānismu demontāžu. Ķīmiskās vielas ir jāglabā tikai atbilstošos traukos ar marķējumu. Uzturi savā darba vietā kārtību un tīrību, lai pašam drošāk un ērtāk veikt savus darba pienākumus. Ešanai izmanto tikai tīrus traukus. Pirms ešanas nomazgā rokas. Īpašu vērību tam pievērs vīrusu sezonas laikā. Drošības zīmes informē tevi par aizliegumu, bīstamību, ugunsdzēsības līdzekļu atrašanās vietu, evakuācijas virzienu vai nepieciešamību lietot konkrētus individuālās aizsardzības līdzekļus. Neskaidrību gadījumā dodies pie biroja administrātors, kur tu vari atkārtot iepazīties ar darba aizsardzības prasībām. Ja noticis nelaimes gadījums ar tevi vai tavu kolēģi, nekavējoties ziņo tiešajiem darba vadītājiem, viņš zinās, kas darāms tālāk. Iepazīsties ar evakuācijas plānu, kurā redzamas visas evakuācijai paredzētās izejas, ugunsdzēšamo aparātu atrašanās vietas, ugunsdzēsības signalizācijas poga. Pieejām pie ugunsdzēsības aprīkojuma, ugunsdzēšamajiem aparātiem, krānu kastēm vai signalizācijas palaišanas pogām vienmēr ir jābūt brīvi pieejamām. Ja esi lietojis ugunsdzēšamo aparātu, paziņo par to tiešajiem darba vadītājiem, kurš nodrošinās tā uzpildīšanu vai nomaiņu. Pamanot ugunsgrēka draudus vai citu ārkārtas situāciju, kad nepieciešama cilvēku evakuācija, iedarbini automātisko trauksmes signalizācijas sistēmu, ja tā nav nostrādājusi automātiski. Ziņo valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam pa tālruni 112, nosaucot objekta adresi, savu vārdu, uzvārdu un citu prasīto informāciju. Atceries, sarunu vienmēr pabeidz operators. Informē arī tiešo vadītāju. Ja nepieciešams, uz notikumu vietu jāizsauc citi palīdzības dienesti. Ātrā medicīniskā palīdzība 113, policija 110, gāzes avārijas dienests 114. Uzsāc evakuāciju atbilstoši evakuācijas plānam, izvēloties tuvāko ceļu, kurā nav apdraudējumu. Palīdzi citiem telpā esošajiem cilvēkiem atrast ceļu uz izeju. Evakuējoties jāpulcējas drošā vietā, kuru atradīs pēc šīs norādes. Atceries, ka smēķēt drīkst tikai tam paredzētā un iekārtotā vietā. Ja redzi šādu norādi, te smēķēt drīkst. Aicinām tevi ikdienu atcerēties par šiem vienkāršajiem 10 soļiem, un tava ikdiena darbā būs daudz drošāka.